Mēs varam lēnām. Varbūt pulkstenis pat cik jau ir tas laiks, tad es sākšu un tad nāks kāds tad pieslēgsties. Nu, droši vien, kad iepazīstināšu ar sevi, es esmu Inga Gromova, alternatīvās medicīnas un sejas jogas pasniedzēja arī, ja, jo savā laikā es sāku ar sejas jogu un tad palēnām arī pievienoju visu citu, jo tāpēc, kad es sapratu, ka lai cilvēks izskatītos vesels un skaists, ir vajadzīgs sakārtot sevi no iekšienes. Un tāpēc, protams, es ar šo te visu nodarbojos jau kaut kur 13 gadi, un varu pateikt, ka 13 gadus es neesmu lietojusi ne reizi medikamentus pie kaut kādām slimībām. Un slimoju ļoti, ļoti reti, un ja es saslimstu, tad es ļoti priecājos, jo tāpēc, ka tad beidzot man ir iespēja izmēģināt kādu no instrumentiem, kas man ir ļoti, ļoti daudz, jo es esmu savā dzīvē iesaistījis ļoti plašu šo alternatīvo klāstu, un elpošana ir viena no tām, kur man, nu, jāsaka, palaimējās satikt no Ukrainas pranajama jogu, pie kuras braukāju un individuāli notika mums šīs apmācības, kuru es vairāk tā kā saistīju ar sejas jogu un to elpošanu un izgāju ļoti daudz dažādas šīs elpošanas prakses. Piedalījos dažādos retrītos, kur var teikt trīs dienas pēc kārtas 8 stundas neatejot no jogas pozas lotosa, ja, sēdējām un visu laiku elpojām un meditējām un daudz ko citu darījām. Un agrāk tas viss sākās ar to, ka biju tāds parasts cilvēks, var teikt, strādāju pati novada domē un visu dzīvi savu sagriezu pa 180 grādiem ar kājām gaisā, tikai pateicoties tam, ka tajā laikā gan es vēl nezināju, kad man bija šī, tagad moderni ir saukt veģetatīvā distonija, jo tā nu sanāca, ka dzīve man tādu lielu triecienu iedeva un nogāza gar zemi, un parasti tad, kad mūs tā nogāža gar zemi, tad mēs esam gatavi kaut ko mācīties un kaut ko darīt savā labā. Nu, un tāpēc arī man sanāca, lūk ar šo, visu iepazīties ar visām šīm metodēm, par kurām es esmu tik ļoti pateicīga un tik ļoti laimīga, jo, ja jūs zināt, ja, man tā gribās, lai visi cilvēki uz pasaules mācētu visas šīs elpošanas tehnikas, jo tad mēs varētu palīdzēt sev, un pirmkārt jau mēs neslimot tik bieži, otrkārt mēs varētu palīdzēt sev un saviem mīļajiem pie dažādām veselības problēmām, ar kur man ir ļoti liels bagāžu klāsts ar visām šīm te pieredzēm, un jāsaka, kad mamma man bija pati pirmā, kas man atbalstīja tajā te visā, jo, protams, es sāku ar sevi, es tikai gribēju pret sevi to visu izzināt un mācīties. Un tad, kad es redzēju, kā tas strādā, un pat cik mana mamma, nu, viņai bija nopietnas problēmas, viņai jau bija insults, un viņai bija nopietnas problēmas ar sirdi, viņa lietoja ļoti daudz dažādus medikamentus, un tad, kad viņa bija pirmā, kas iepazinās ar šo arī elpošanu no manis, un tad, kad viņa sāka pielietot, un tad, kad mēs ieraudzījām tos rezultātus un tos uzlabojumus,
pats svarīgākais, kad nu, es jums nemāku izstāstīt, es to cilvēku vienkārši no miroņiem izvilku laukā, jo tas bija tad, kad pirmo reizi viņa pie manis atnāca un viņa man teica, ka laikam jāiet mājās iedzert zāles, jo viņai tā kā liekas augst asinsspiediens pacēlies, jo sāk tā kā spiest galvu un sāpēt un slikti palikt. Un mēs ar viņu, tad mēs pirmo reizi arī izmēģinājām šo elpošanu. Un es jums varu pateikt, 3 minūšu laikā, ne speciāli, es mammai teicu, mamma, izmēram tavu asinsspiedienu, tu zāles vienmēr paspēs iedzert pa priekšu, apskatamies, kā strādā šī elpošana. Un tad, kad mēs ar viņu izelpojām, nu, pirms tam mūsu asinsspiediens viņai rādīja 176, nu, kaut kur tā es ritīgi gars jau neatceros, bet bija augsts, jā, un tad, kad mēs pēc 3 minūtēm, jo viņa pati pateica, tu zini, man ir tāda sajūta, ka, nu, tu kā es būtu iedzērus zāles ar kaut ko, man tik viegli, man tā kā atlaida, tā kā uzreiz galva tāda, nu, viegla palika un vispār pilnīgi neprasās nekādas medikamentus lietot. Un mēs izmērījām asinsspiedienu, viņai asinsspiediens 3 minūšu laikā nokritās uz 130. Tātad, un tad arī tas viss sākās, un tad, kad mēs sākām visu to elpošanu, un, protams, es viņu pielietoju pie ļoti daudz dažādiem veidiem, ne tikai tas ir saistībā ar augstiem asinsspiedieniem, cilvēkiem, kuriem sāpēja galva, ja, man pat bija tāda draudzene, kur nevisai tāda skeptiska tā pie tām visām lietām, un pat viņa man teica, zini, Inga, es tev atklāšu tādu noslēpumu, nu, man sāpēja galva, un es domāju, pārbaudīšu, tā kā tu tur stāsti, kā tur tā jādara, un es tā paelpoju, un tiešām minūtes laikā man atlaida pārgāja šīs galvas sāpes, ja? Un ir man bijuši pat tādi kuriozi, kad Jūrmalā es atceros jauniešu trokšņoju pie manas telts, un es piegāju un teicu, vai nevar aiziet tālāk, un pēkšņi viens jaunietis saķēris vēderu locīdamies, sauca visiem, vai kādam nav kaut kādas ripas, jo tāpēc, kad viņam sāp ļoti vēders. Protams, visiem jau bija alus līdz ripas, jau nevienam no tiem jauniešiem nebija. Un tad es viņam vienkārši teicu, tev nav variantu, vienkārši klaus, ko es tev saku un dari. Un es viņam mācīju šo elpošanu, un tā bija viena tehnika, tad, kad viņš iztaisīja to elpošanas tehniku, viņš skatījās uz manīm ar lielām acīm un teica, tu ko, burvesi? Viņš bija vienkārši apstulbis un nesaprata, un tāpēc es vienkārši cilvēkam paskaidroju, ka ne jau es esmu burva, bet tu jau esi, jo tu jau elpoji, ja, un tā notiek ar visiem cilvēkiem, bērniem, nu, visiem, cik es esmu palīdzējusi, un tāpēc man mamma bija tā, kas teica, Inga, tev vienkārši tas ir jādod tālāk cilvēkiem, lai cilvēki zina. Un gāja tie gadi, un, protams, man tas, es ar to neapstājos, jo man interesēja fizioloģiski, kā tad tur tie procesi notiek, kāpēc tieši, kad palpo tieši to tehniku, kāpēc tad pāriet, nu, sieviete man bija, viņai migrēniskas galvasāpes, ja kādam ir šīs migrēniskās galvasāpes, uzspiediet man īkšķīti, jo bija man sieviete arī tāda, un viņa bija tik pārlaimīga, tad, kad mēs sākām elpot, jo mēs tikko sākām mācīties, un viņa man pieskrēja klāt, tik laimīgi apķēra, viņa teica, Inga, tu pat nesaproti, ko tu esi izdarījusi. Es jau cik gadus esmu mocījusies, un man vienkārši, es vēl pat nemāku elpot, bet jau sākot jau to elpošanu kopā ar tevi,
viņai jau no rīta esot sākušās šīs migrēniskās sāpes, un tad, kad viņai ir iedzērus tur kaut kādas savas tās tabletes, un kā viņa stāsta, tas tā kā nepāried, bet vienkārši nav tik liels tas process sāpju. Un tad, kad viņa ar mums kopā sēdēja sākā šo elpošanu, tad viņai vienkārši pārgāja šī galvas sāpe. Un, protams, tad cilvēks ir tik laimīgs. Un tāpēc es esmu redzējusi tādas brīnumus. Sevišķi tad, kad es savu mammu izvilku, var teikt, arī no miroņiem, kad viņai vienmēr bija tā, kad viņai uznāca lēkmes, tad viņa zvanīja ātriem. Un tagad viņa man nezvanīja ātriem, bet vienmēr zvanīja man. Bet, cik mēs dzīvojam vienā mājā, tad man nebija tālu, ko iet, vienkārši caur koridorī. Un es vienmēr pie viņas gāju, un bija pat tāda stāvokļa, ka viņa pat nevarēja palpot, viņa nevarēja pat pasēdēt, jo viņa gulēja. Un vienkārši es viņu stimulēju un stāstīju, kā viņai elpot. Un tā elpošana tajā brīdī, tad, kad vienmēr jums ir kaut kādas lēkmes, kad jums ir kaut kādas sāpes, atceraties, elpošana būs ļoti, ļoti minimāla. Un jūs to paši sapratīsiet, jo viņa nevarēja ielpot, viņa elpoja tā šitādi saraustīti. Un visam tam pamatā ir šis, pirmkārt, es gribu pateikt, stresa, jo visas mūsu slimības sākas tikai un vienīgi no šī stresa. Un stress ir tas, kas maina mūsu elpošanas ritmu. Jo cilvēks ilgāk pārdzīvo, jo vairāk viņam ir šie pārdzīvojumi, šie sāpes, jo ilgāk viņš atrodas šajā stresa situācijā, jo vairāk viņš kā sabojā visu savu elpošanu un nevar ieiet ritmā. Un tas ir ļoti līdzīgi, tā kā atliek jums piecelties naktī, aiziet vienreiz uz tualeti, kā viss jums ir par spīti nākošā dienā celsties un vēl, un sāksiet staigāt vai šādi te, ir ļoti daudz, kad organisms, viņš tā kā izveido šo savu veidu tā kā režīmu, atkarību, un šeit arī no šīta stresa organisms vienkārši vairs nemāk ieiet tajā ritmā atpakaļ, un tad sākas tas, kad cilvēkam ir virspusēja šī elpošana. Un bieži vien es esmu pamanījusi tiem cilvēkiem, kuriem ir zems šis asinsspiediens. Varbūt tagad tu uzliekat man īkšķīšus, atkal piespiežat, kuram ir zems asinsspiediens. Tiem, kam tagad ir šie augstie asinsspiedieni, būtībā šī elpošana ir ļoti saraustīta. Ļoti šeit jau ir iegājis tas, kad viss organisms jau no jūsu šiem stresiem jau vairs nemāk pats normāli elpot. Un mēs vēl iziesim ar jums arī vēlāk testu, jūs pārbaudīsiet to visu. Un es izstāstīšu, kā tas viss notiek, kāpēc. Un tiem, kuriem akal vājš zems šis asinsspiediens, tiem ir atkal otrādi, viņiem ir ļoti sekla šī elpošana. Viņiem ir, vai nu viņi ļoti koncentrējās kaut kādā savā darbā, telefonā, datorā. Kaut vai tagad jūs, kad sēžat, jūs cenšaties elpot ļoti vāji, jo jūs koncentrēties uz to, ko es runāju un stāstu. Un jo vairāk cilvēks, teiksim, šajā te koncentrācijā viņš atrodas, ja, jo viņam vājāka šī elpošana, un pie testa tas arī parādīsies, mēs to apskatīsimies,
nu, tagad es tā kā neteikšu jums drusku priekšā to visu, tā kā būs tas tests, tad jūs redzēsiet. Bet šeit nozīmē, ka ļoti maz šūnas saņem skābekli. Un tāpēc, tad, kad mēs sākam intensīvi strādāt ar šo elpošanu, un pamatā šeit ir varbūt netik daudz kā šis skābeklis, jo mēs zinām, ka svarīgu lomu ieņem skābeklis, taču vēl svarīgāku lomu ieņem ogļskābā gāze. Un kā tad tas viss notiek? Būtībā stresa situācijā, protams, pirmais reaģē mūsu čiekurveida dziedars, jo tas ir pats svarīgākais. Tā ir, kā es vienmēr saku, centrālā pulsa acis. Tie ir jūsu monitori. Tā ir jūsu dzīves uztvere. Caur acīm mēs uztveram dzīvi. Tālāk caur šo čiekurveida dziedari mēs visu pārveidojam emocijās. Un tālāk šis attiecīgi šis čiekurveida dziedars izdala hormonus, ka tādas atslēdzīs, kas atslēdz mūsu visu endokrīno sistēmu. Un būtībā šeit, kā mēs zinām, uz stresa reaģē šie mūsu virsnieru dziedzeri, kas atkal savu veidu, tā kā stafete, kas ieslēdz šos hormonu stresa, kā mēs viņus pazīstam, adrenalīns, ja, un tieši tas, ja tas ir īslaicīgi, tad adrenalīns, ko viņš dar, viņš atkal pārņem šo stafeti un nodod aknai, jo akna sāk producēt šo glikozi, un tajā te brīdī, klausieties tagad uzmanīgi, viss mūsu organismā, viss svarīgās sistēmas tiek atslēgts, visas, pat imūnā sistēma. Asinsvadi vienkārši sašaurinās, jo šajā te momentā ieslēdzās vegetatīvā sistēma, un tāpēc vienmēr šī mūsu modernā slimība, vegetatīvā distonija ir tik populāra, jo tāpēc, ka cilvēkiem ir ļoti liels stress. Un tad, kad ieslēdzas lūk šī vegetatīvā, viņa atkal tiek sadalīta uz tādu simpātisko un parasimpātisko. Ot, par piemēru, ot, ja jūs paņemtu, nu, es jums nodemonstrēšu, lai jūs saprastu, kā tas viss strādā. Es mēģināšu ar nagu tā kā ievilkt, un es nezinu, vai jūs redzat šeit datorā, bet tad, kad es tā te ieskrāpēju, jūs varat pamēģināt paši ar nagu ieskrāpēt. Ja jūs ievelkat, jūs redzat, ka jūs ar nadziņu noskrāpējāt tādu baltu ādiņu, vai ne? Un tajā brīdī, ko organisms, kā viņš reaģē? Viņš momentāli ieslēdz SOS signālu, un tas ir trauksme. Tā ir šī simpātiskā nervu sistēma, kas visus asinsvadus sašaurina, jo tajā gadījumā organisms nesakot, vai mēs pārgriezām ar nagu šo ādu un tagad asins gāzīsies laukā, vai arī mēs tikai traumējām. Un tagad jūs redzat, ka šī svītriņa, viņa lēnām paliek tāda sarkanīga, nu, caur datoru grūti redzēt, bet šī svītriņa uz paši, uz sevīm vienkārši paskatāties, viņa paliek tāda sarkanīga, jo ieslēdzās otra parasimpātiskā, jo viņa ir tā, kas paplašina asinsvadus, lai vairāk skābeklis ieplūst iekšā un lai vienkārši sadzīst šie audi, nu, tur, kur mums ir ieskrāpēts. Un tā strādā visa mūsu
ģenētiski tas mums ir iekšā, tā strādā šī sistēma. Un tad, kad mums šis, teiksim, ogliskābā gāze, viņa mums asinīs samazinās, tad mums trūksta, mums ir grūti ievilkt gaisu, mums trūksta elpa, un tam pamatā ir tikai lūk šis, ka ogliskābai gāzei organismā ir jābūt 60 reizes vairākā skābekļa. Kāpēc? Tāpēc, ka skābeklis, viņš ir pievienots uz tādiem četriem atomiem hemoglobīna, un viņš nespēj atsaitēties. Jo šīs saites, hemoglobīna saites, ir tik spēcīgi un stipri, ka viņš nespēj atvienoties. Un šūnas neseņem pietiekoši šo skābekli un sāk atmirt. Un tagad mēs visi saprotam, tad, kad tur ir tajās vietās, tur, kur notiek šīs šūnu atmiršanas, sāk veidoties kaut kādas veselības problēmas. Sāk veidoties simptomi. Un būtībā mūsu organisms, viņš vienkārši pats nespēj tikt galā ar sevi, un tāpēc viņš nu, šādi te ieslēdz savus SOS signālus, un caur šiem SOS signāliem jūs saņemat galvas reibšanas, jūs saņemat sliktas dušas, jūs saņemat šos augstos asinsspiedienus, jūs kājas sāk ļenganas palikt, trīcēt, nu, viss šīs sāk veidoties panikas lēkmes, pēkšņi kaut kādas baiļu sindromi, kaut kādas šīs saucamās kad depresijas, ja, kad cilvēki krīta depresijās. Un tie visi ir tikai un vienīgi simptomi, un ja cilvēks nereaģē uz viņiem, tad viņi aug ar vien vairāk un vairāk un lielāki. Un kā es teicu, šis stres, viņš ir tā kā tādās sadalīts trijās fāzēs, ja tajās pirmajās divajās tiek, ja, tad tas pat ir ļoti tāds, jāsaka, vērtīgs stress, jo tajā brīdī tiek saražota šī enerģija. Un šeit atkal, ja jūs tagad paskatītos, atceraties, es jums teicu, kad adrenalīns, ja, viņš nodod stafeti aknai, un akna sāk ražot šo cukuru. Un būtībā, kas tad ir mūsu enerģijas avoti? Mūsu enerģijas avoti ir tauki, un cukurs. Un kas tad notiek, ja šīs rezerves netiek, teiksim, pa organismu likvidētas, tad šie tauki sāk krāties. Un tāpēc cilvēki sāk veidoties apaļīgi, un paskatāties tieši nu, tie apaļīgie šie cilvēki, tas jau ir rādītājs, kad šeit jau ir ieslēgusies šī trešā fāze. Un trešā fāze ir tas izsīkums, organisma izsīkums, jo šūnas ir nepārtrauktā uzbudinājumā, kaujas tādā kā gatavībā. Un tāpēc, tad, kad mēs sākam elpot, tad mēs nomierinām visu savu šo nervu sistēmu, mēs sabalansējam šo ogliskābo gāzi, jo, atceraties, es jums teicu, viņa mums pietrūkst organismā, un skābeklis nespēj atvienoties no saitēm hemoglobīna. Tātad, lūk, arī šeit ir pie zemie asinsspiedieni, ja? Tātad, šeit ir šī viena no problēmām, un tāpēc mums tulītās būs tests, uz ko mēs pārbaudīsim pirmkārt,
kā jūs elpojat. Nu, es tagad nezinu, vai mūs neizmetīs ārā, bet mēģinat tagad uzlikt roku uz vēdera nabas un mēģināt ieelpot dziļi, bet ieslēdzat man lūdzu visi kameras, lai es redzu, kā jūs to darat. Un paregulēt tā, lai tā kameriņa tieši ir tā kā uz šo vēderiņu un tā, lai jums ir tā nabas, lūk, šeit nabiņa un rokas stāv uz šīs te nabiņas. Un jūs veicat vienkārši parastu ielpu, kā jūs ikdienā elpojat un pārbaudat, kas notiek tajā momentā. Vai šī Vai vēders liecās, nu, teiksim, uz rokas pusti, vai spiežās atpakaļ pretēji prom no rokas? Un kas tanī brīdī notiek? Tad, kad jūs mierīgi ielpojat, mierīgi apzināt, tā kā ikdienā jūs elpojat, ievelkat gaisu, izelpojat, bet tieši pie ielpas, nevis pie izelpas. Bet pie ielpas, kā virzās nabas punkts, viņš spiežās uz roku virsū vai spiežās prom no rokas. Un tagad šeit ir arī trešais variants, kad cilvēki ir tādi, kuri nesaprot, vai spiežās uz roku vai nost no rokas. Un tāpēc darīsim tā, ka tie, kuri sajūt, ka vēders spiežās virsū uz roku, uzspiežat man īkšķīti. Tie, kuri saprot, kad vēders pie ielpas iet prom no rokas, uzspiežat man sirsniņu. Bet tie, kuri nesaprot, tiem, kuriem ir problēmas, ja, viņiem grūti saprast, Uzspiežat, tur ir tāds ar asariņām, smaidiņš ar asariņām. Uzspiežat man to. Nu, tātad, tiem, kam vēders gāja virsū uz roku, un tas nozīmē, ka šiem cilvēkiem šī elpošana ir pareiza. Tiem, kam vēders virzījās nost no rokas, šis elpošanas ritms ir izsists, un cilvēks elpo nepareizi. Tiem, kam ir grūti saprast, kā virzās, liekas, ka vēders vispār tā kā nekustās. Bieži vien tie ir cilvēki ar zemiem asinsspiedieniem un Šāda elpošana ir ļoti sekla. Tik sekla, kad cilvēks ļoti švaki elpo. Un tāpēc arī tas asinsspiediens ir zems. Nu, visam pamatā elpošana ir ļoti līdzīgi tā kā gaisa balonam. Ja mēs gaisa balonu piepūšam, tātad gaisa balons Pūšās liels, ja, un tad spiežās uz roku. Ja mēs gaisa balonam gaisu izpūšam, tad pie izelpas šis balons pieplūk. Mūsu vēders ir ļoti līdzīgi. Tātad mēs gaisu pūšam iekšā, vēders piepūšās. Izpūšam gaisu, vēders pieplūk. Nu, nākošais tests parādīs, vai jūsu elpošanas sistēma jau ir izsista no ritma. Un šeit mēs darīsim tā, ka es uzlikšu hronometru un skaitīšu, un jums vienkārši ir jāielpo un visu jāizelpo. Un pie izelpas, atkārto vēlreiz, pie izelpas jāiztur gaisa. Bet šo gaisu jums ir jāiztur
aizspiežot degunu, jo bieži vien es esmu pamanījusi, ka cilvēki elpo caur degunu. Viņiem liekas, ka viņi ir aizturējuši ar muti, bet īstenībā viņi elpo vēl ar degunu. Un šis vingrinājums vēl, nu, vēlreiz atkārtoši ir jātais pie izelpas. Tātad visu ielpojam. Varam uz būtiņu hū izelpot. Aizturam. Un es skaitu. Tātad es ņemu chronometru. Un tātad mēs varam ielpot, izelpot, aizturēt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Nu, būtībā šeit jums ir jāuzrakstam, vai vienkārši tie, kas skatās uz ierakstu, piefiksēt to ciparu, pie kuru jūs apstājāties un vairs nu, nevarējāt izturēt, jums pietrūka, jūs gribējāt ieelpot gaisu. Un tālāk ir sekojoši. Ja jums šī elpa pietrūka, nu, kaut kur pie 30. sekundes, nu, tad tas vēl ir, nu, vēl ir iekļaujams normā. Taču, ja jums elpa, nu, trūka pie 40. sekundes, tā ir norma. Ot, 40 sekundes, ot, tā ir norma. Bet, nu, ja gaisa trūkst jau pie kaut kādas 10, 20 sekundes, nu, tad tas jau liecina, ka cilvēks jau ir jau sabojājis savu elpošanas sistēmu ar visu šo te stresu. Un tas atkal nu, nozīmē, ka ir jāatsāk. Jāatjauno viss šī elpošana. Un šo elpošanu mēs varam atsākt. Es piedāvāju šo elpošanas kursu. Un šis elpošanas kurs sastāv no 25 nodarbībām. Būtībā tās ir 25 tehnikas, elpošanas tehnikas. Tai skaitā ir ieskaitītas arī Stremnikovas Buteiko metode. Un bet cik es arī esmu šos visus gadus apguvusi visu šo elpošanu, tad saprotot visu šo fizioloģiju, kā strādā visi mūsu bioritmi, es esmu izstrādājusi arī savu elpošanas tehniku. Tāpēc jums arī būs tāda iespēja apgūt. Nu, kā jau teicu, es uzskatu, ka šai elpošanai ir jābūt līdzīgi tā kā jūsu zāļu skapīts,
ar zālēm ir piepildīts tā. Tieši šeit jums vajadzētu sakrāt šīs zināšanas par elpošanu, jo elpošana palīdz pie ļoti daudzām lietām, tā ir skaitā. Galvas sāpes, migrēniskās galvas sāpes, viss, kas ar gremošanu saistīts, mēs ar elpošanu sakārtosim svarīgākos orgānus, tās akna un nieres un sirds, asinsspiedieni, gan zemi, gan augsti, vairogdziedzers un visas šīs citas funkcijas, kādu labumu dod šī elpošana būtībā. Varu pateikt, ka es esmu tikai priecīga, kad zinu visu šīs elpošanas tehnikas, jo tad, kad kādam ir kaut kādas veselības problēmas, tad es vienkārši ar šīm elpošanām varu tiem cilvēkiem palīdzēt, nebendējot šos cilvēkus ar šiem medikamentiem. Un tāpēc, ja mēs katrs, ja mēs visi cilvēkus pasaules zināt visu šīs elpošanas tehnikas, tad būtībā mēs arī neslimotu. Un, ja slimotu, tad mēs ļoti viegli tiktu ar to visu galā. Katru elpošanas tehniku es arī stāstīšu fizioloģiski, kādi procesi notiek mums organismā, kāpēc šī elpošana ir vajadzīga. Nu, šeit ir arī jums izvēles iespējas, jo es pirms katras nodarbības izsūtīšu jums aprakstu, par ko konkrēti būs šī nodarbība, ar ko mēs strādāsim, bet nu, es uzskatu, ka neskatoties uz to, kad jums tur kaut kāda tur cita kaita un jums liekas, ka tas jums nav vajadzīgs, kad viennozīmīgi ir jāiemācās viss, jo tad, kad jūs iemācaties visu, tad jūs arī zinat, kā un ko, kurā vietā pielietot. Jo, par piemēru, es arī mammai biju samācījusi dažādas šīs tehnikas, taču vienmēr viņa sauca mani, jo vienmēr viņai pašai bija grūti. Jo pirmkārt, tad, kad jums ir kaut kādas sāpes, kaut kādas lēkmes, tad noteikti šī elpošana ir ļoti smaga. Ieelpa vispār nav iespējama. Un tad notiek tas, kā cilvēks tā kā padodās. Viņam liekas, ka viņš nevar pēlpot un ka viņam nekas neizdodas. Es vienmēr viņu tā kā stimulēju, stāstīju, ja es redzēju, ka viņa nevar to ieelpot, es devu citu elpošanas tehniku un skatījos pēc tā, pēc viņas reakcijas, pēc viņas šīs veselības, kādu elpošanu vajadzētu tajā brīdī pielietot. Un tas jums vienmēr noderēs un nekad nebūs par skādi. Vēl es gribu jums iemācīt, par cik izskanēja, kā arī statistiski lielākā daļa cilvēki
slimo ar sirds un asinsvadu problēmām un izjūt kaut kādas sirds diskomfortus, tad viena no tādām tā kā ātrām palīdzībām ir sirds piegādei enerģiju. Jo tajā brīdī, tad, kad ir kaut kāds sirds diskomforts, pie sirds nepienāk pietiekoša enerģija. Un tāpēc mums ir vajadzīgs mazais pirkstiņš kreisajai rokai. Un no sāniņiem viņš ir jāpaņem un spēcīgi jāsaspiež, jāsaskaita līdz 3, jāatlaiž vaļā, jāsaskaita līdz 3, jāsaspiež, jāsaskaita līdz 3, jāatlaiž vaļā, jāsaskaita līdz 3. Jo caur šo te mazo pirkstiņu iet gan tīvās zarnas meridiāns, gan sirds meridiāns, būtībā šis te vidējais pirksts un mazākais pirkstiņš, tie ir divi pirksti, kas cilvēkiem arī visbiežāk tirpsta pie sirds problēmām, un tie te divi pirksti arī atbild par sirdi, tas ir perikards un tā ir sirds, jā. Un ja mēs šādi te stimulējam, tad mēs padodam šo enerģiju, jo bieži vien pirkstiņos ir visplānākais enerģijas kanāliņš, tur visbiežāk nobloķējas. Un tāpēc, tad, kad mēs šādi te paspiežam, var teikt, 99% cilvēkiem atvieglo visu šīs sirds problēmas, uzreiz paliek viegli. Pāriet tur kaut kādas duršanas, kaut kādas sāpes, spiešanas. Un tas, vispār, tas viss ir no manas dzīves prakses, pieredzes. Es to esmu redzējusi, un cilvēki daudz man ir stāstījuši, kā tas viss strādā. Tāpēc es uzskatu, ka tā ir tāda tā kā ātrā palīdzība jums, kad jūs varat sev šādi palīdzēt. Otrs ir, ko es tiešām gribētu jums arī iedot, kā tādu ātro palīdzību ir tad, kad nāk jums kaut kāda ģīpšana. Un pie ģīpšanas, nu šeit, arī tad, kad tie kāds ir noģībis, vai kādam ir slikti, tad jūs varat palīdzēt, spiežot šeit šo te punktiņu, kas atrodas tā kā zem deguna. Mēs ar augšējo maliņu, rādītāju pirkstu augšējo maliņu, jūtam degunu kauliņu un spiežam uz virslūpas arī. Spēcīgi uzspiežam, atlaižam, uzspiežam, atlaižam, uzspiežam, atlaižam. Esmu pat tam gājusi cauri, tad, kad manā organismā bija ļoti daudz karstuma, jo mūsu organisms ir jāsaudzē tieši no šīm trīs lietām augstuma mitruma, karstuma un vēja. Un tāpēc arī bieži vien cilvēkiem, teiksim, caurvējā viņi savalk savu tur kaut kādus plecus un muguru, jā, un sāp, un vai saaukstēšanos uzreiz caurvējuši, kā ir tā dabū. Un manā gadījumā tas bija karstums, kad es braucu ar autobusu ziemā, un no autobusu nāca radiatoriem ļoti liels karstums, pūta virsū. Es sēdēju ziemas meitulī un vēl vilnas kleitā, un jūtu, ka tu lītās noģīpšu. Būtībā es pilnīgi redzēju, kā man caur malējiem acu kaktiņiem paliek tumšāks un telpa tā kā tā sašaurinās. Un tad, kad es sāku spiest šo te punktiņu, tad tā telpa apstājās uz vietas un tad lēnām paplišinājās, atgāja atpakaļ. Un tā es arī pati dabūju pārliecināties par šo punktiņa efektivitāti. Un tas ir ļoti līdzīgi tā kā
datoru mēs pārstartējam, tā arī mēs pārstartējam, jo šis atrodas, punktiņš, viņš atrodas uz galvenā aizmugurējā enerģijas kanāla. Neskatoties uz to, ka viņš ir priekšā, vienkārši šis galvenais enerģijas kanāls sāks no šīta punktiņa un dodas šādi te uz leju. Ja? Un tāpēc tas ir viens no galvenajiem enerģijas kanāliem, kur mēs tā kā līdzīgi kā elektrība, ja mums izsit korķus, tad mēs paceļam tos korķus atkal puļķīšu uz augšu un atkal elektrība viss iet. Tā arī mums šeit mēs pārstartējam savu iekšējo datoru ar šo te punktiņu, padodam šo enerģiju par šo galveno meridiānu. Nu, ko es visus aicinu pieteikties uz nodarbību, kuru notiks katru svētdienu, pulkstens 19. Nu, jārēķina, ka tie būs nodarbības mums ies, var teikt, līdz jūnijam. Taču tie, kas netiek uz kaut kādām nodarbībām, būs arī nodarbību ieraksti. Tā kā noteikti, ja kāds netiek, tad ieraksts nākošajā dienā tiks nosūtīts. Nu ko, ar to es arī atvados un sākam startēt nākošo svētdienu, un pirmais mums būs, ar ko mēs uzsāksim, tas ir viens no galvenajiem un svarīgajiem, tātad elpošanas veidiem mēs mācīsimies šo pilno elpošanu, ar kuru ļoti efektīgi var samazināt augstu asinsspiedienu. Un uz šīs elpošanas arī bāzēsies visas citas elpošanas. Tiekamies svētdien. Atā.